Gribams, kā teica, ka Nord Stream 2 tā varot apdraudēt Eiropas enerģētisko drošību, kā jums šķiet, tas nepalielinās mūsu atkarību no Krievijas, un pat ja tā, kāda atšķirība būtu atkarība no Eiropas vai no Krievijas? Tad Latvijai iet garām gāzes vads, nu arī Ventspilī, tepat mēs ļoti tuvu esam. Gāzes vads pirmais Nord Stream 1 ziemeļu. Nu, kas jums mainījies dzīvē? No tā, ka pa Baltijas jūru uz Vāciju iet gāzes vads, pa kuru Krievija piedādā Vācijai gāzi. Katru dienu no Ventspils ostas un katru dienu garām Ventspilī, gan Latvijas krastiem uz Eiropu iet tankuģi, kuri vēt uz turieni dīzeli, benzīnu, naftu. Ar ko atšķiras? Enerģijas piegāde pa caurļvadu jūrā vai ar kuģi jūrā? Kurš vairāk apdraud ko? Droši vien, ka kuģi. Nu, tad kāpēc neprotestē pret kuģiem? Latvijai ar to nav nekāda sakara, tas nekādā veidā neko neapdraud. Un Latvijai nevajag skriet pakaļ to valstu vēlmei, kuru ekonomiskās intereses šis projekts aizskar. Protams, poļus tas aizskar. Bet piedodiet, pa mūsu teritoriju neviens tranzīta gāzes vads neiet. Ja mums ietu gāzes, es saprotu, uzbūvēs numuru 2 un atslēgs vaļā, ja? Nu, ja mēs slikti uzvadīsimies. Uz mums tas nekādā veidā neattiecas, ja paldies Dievam. Nu, viss. Tā kā Latvijai vajag paklusēt. Latvijai tur nekā. Mēs tikai varam bojāt attiecības ar mūsu lielu ekonomisko partneri, kas ir Krievija. Priekš kam? Pie tam, ja tur Krievija Vācija vienojasies, tas ir neitrālos ūdeņus, lai viņi būvē. Nu, kas tev, mēs to ar gāzes vedēju kuģiem, ar ko tas atšķirās? Nu, gāzes vedēju kuģis brauktu garā? Nu, tas tev bīstamā. Tagad tā ir tāda tukša plekstēšana, politikānisms. Ja? Kam nekāda sakara nav ar ko prakst, izņemot tās valstis, kuras ir apdraudētas, ka viņām var zust ienākumi no tranzīta. Nu, Krievi uzbūvēja Primorsku un nekrauja naftu no Ventspils. Ar ko atšķiras tas gāzes vads? Ar tas ir tas pats. Tad tranzīts iet nevis caur Ventspilu, Latvijas teritoriju, bet viņš iet apējot Latvijas teritoriju, caur Primorsku. Bet tepat garām tie tanku ģeviet. Un kāpēc neviens tad nebļāva, kad kā tā nedrīkst atļaut? Jūs dzirdējāt, ka kāds kliektu? Latvija kliedza? Nē, tas tieši skar Latvijas intereses. Un poļi milzīgi mums līdzjūtību izteica. Un Somi izteica līdzjūtību. Un Igauņi arī iestājās par mūsu interesēm. Un lietuvieši arī tā teikt plēsa kreklu un teica nepieļaut. Nē. Tā kā pirms mūsu politiķi ver muti, vajag viņiem mazliet padomāt, ja ir spēja domāt.